Tagad uz skatuves sveicināšu ļoti jaunu, bet ļoti mērķtiecīgu ar tā baigo raksturu meiteni. Viņa ir mediķe, viņa ir bijusi ierakuma otrā pusē un joprojām ir. Viņa man ir izstāstījusi ļoti daudz interesantas lietas, kas notiek medicīnā. Un šodien viņa var jau teikt, ka viņa ir ne tikai mediķe, bet arī nutricioloģe. Un viņa stāstīs, kā viņa no medicīnas nokļūt līdz nutricioloģijai. Kristiāna Gabriela Rapitāle! Tad mani sauc Kristiāna Rozenkāle, un es pastāstīšu par savu ceļu. Tātad no pašas bērnības, cik es vien sevi atceros, es visu laiku braukāju pie dažādiem speciālistiem, ārstiem. Man īstenībā ļoti patika aizbraukt no Kuldīgas uz Rīgu. Tas tāds piedzīvojums bija. Un tas bija vismaz kāds 3-4 reizes gadā, kad tu brauc risināt tās savas problēmas. Sākot no astmas ar kroniskiem cīstītiem, beidzot ar to, ka kaut kādos 18 gados es sapratu, ka tā tālāk turpināties nevar. Tu esi tikko palicis pilngadīgs, tu esi pieaudzis cilvēks, bet tev jau ir medikamenti, kas ir jālieto līdz mūža beigām. Un cerībā atrast tātad risinājumu, es devos uz medicīnas koledžu, es izdomāju, ka izmācīšos par medmāsu un varbūt es vairāk varēšu tā kā palīdzēt sev. Labi, iet gads, iet otrais gads un es saprotu, ka jo tālāk, jo trakāk. To savu atbildi, kā būt veselai, es neatradu. Un tajā brīdī es jūtu, kad ir jāpaņem tāda pauze no medicīnas, es vienkārši nevarēju vairāk nestrādāt tajā sistēmā, ne arī mācīties ar tā brīža tā kā apziņu, jo es sapratu, ka man ir jāsameklē kaut kāds cits risinājums. Jo man no sākuma ir jāpalīdz sev, lai es palīdzētu kādam citam. Tad es paņēmu pauzi, kaut kā nejauši. Bet man nejauši, es vienkārši biju atvērta visam jaunajam. Un es cerēju, ka risinājums pie manis atnāks. Un tad viņš atnāca, un es uzsāku studijas nutricioloģijas kursā. Tāpat tās arī sākām iet veselības koncepcijai cauri. Un rezultātā šobrīd man nav pilnīgi neviens medikaments, ko es lietotu, un es arī neuzskatu, ka man būtu asmi, un tāds asmas laikums arī nav vairāk, tāpat tās arī kroniskie cīstīti, kas bija vismaz divas reizes gadā, tie man arī nav. Ja es jūtu, ka kaut kas tur ne tā, tad mēs jau zinām alfa-alfa un paldarfa, un viss ir kārtībā pēc divām dienām. Bet tomēr dzīve ir dzīve, un kaut kā es nonācu atpakaļ medicīnas koledžā, jo es izdomāju, ka tas viens gads ir palicis, ir jāpabeidz, un kā tu tā tikai vidusskolas izglītība, tagad staigās par pasauli riņķību. Ļoti interesantā periodā, brīdī, kad sākās mūsu visiem slavenais vīrus. Tālāk es nonācu arī Covid aprūpes pacientu nodaļā, tātad strādāju tur vairāk kā uz gadu. Un, protams, ka man sanāca arī pašai ikā izslimot šo Covidu. Teiksim, ja nebūtu šī ikmedēļa testēšanas, tad es nekad dzīvē nebūtu uzzinājusi, ka man Covids ir bijis. Un tāpēc es gribu pastāstīt par tām vissvarīgākajām lietām, ko darīt jau tagad, lai sagatavotu sevi nākamam, teiksim, bildim, jo es domāju, ka nevienam tas nav pārsteigums, ka viņš būs. Un tāpēc parunāsim tagad par D vitamīnu. Pagājušā gadā rudenī, 21. oktobrs, mums D vitamīna rādītājs bija 15. Es domāju, ka tāds ir lielākai daļai pasaules iedzīvotāju. Un pēc diviem mēnešiem viņa bija pacēlus gan 3-70. Un tajā brīdī es biju ļoti droša iet strādāt Covid nodaļā, jo sapratu, ja arī kas, tad es neslimošu smagi. Un tā arī bija, jo D vitamīns ir piedalās gan iedzimtajā, gan iegūtajā imunitātē. Un tajā brīdī, ja mums viņš ir 15, tad mums nevajag brīnīties, ka mūsu imunitāte tur sāk trakot un ka sākās mums šī citokīna vētra. Un
Tālākais rezultāts, jā, un vēl, te man gan nav tas tie dati, bet pēc Covid pārslimošanas man D-vitamīns pakritās momentā uz 40, turpinot lietot. Tas nozīmē, ka viņš bija, nu, teiksim, tā diezgan apēsts. Un te bija arī viens eksperiments, kā D-vitamīnu mēs varam pacelt ar sauli, tātad 12. maijs, tas bija pirms Ēģiptes. Rezultāts 36,9 atgriezos no Ēģiptes pēc nedēļas nodevu, un pat, nu, īsti nav par 10 iedaļām viņš pacēlies. Tad valsts, kur ir principā ļoti tuvu ekvatoram, divas nedēļas tiešā saulē, un tu pacēli savu D-vitamīnu tikai par 10. Tad vai mēs Latvijā vasarā varam pacelt D-vitamīnu? Es domāju, ja mēs tagad visu nodot analīzes, nu, tad tie rezultāti būtu tādi bēdīgi. Labi, tas ir par D-vitamīnu. Tā, labi, šitas nevēl. Tālāk, kas ir vēl, ja es nepateicu, tas ideālais D-vitamīna rādītājs būtu 70-80, kas būtu arī visu laiku jācenšos noturēt. Tad, protams, ir svarīgi arī omega, jo tajā brīdī, kad ir ļoti daudz omega-6 mums taukskābes un ļoti maz omega-3, tad mums organismā sākās sistēmiskie iekaisumi. Un, protams, ja mums atnāk klāt kāds vīrus, tad organisms tā jau ir noslogots. Tāpēc omega-3 vajadzētu uzņemt vismaz 2000 vienības dienā, nu, kas mūsu gadījumā būtu 4 omega kapsulas. Tāpatās arī lecitīns, kas ir vispār arī, tātad tas ietilpst visu šūnu apvalku pamatā, un mums ir jāsaprot, ka omega-3 un lecitīns mums palīdz šo ten šūnu izveidot stipru. Tātad mēs uztaisam principā tai šūnai stiprus vārdus, jā, lai neviens iebrucējs mums netiek iekšā. Tāpatās arī pilnvērtīgs uzturs, un ir svarīgi neaizmirst par obaltumvielām un aminoskābēm, jo tikko, ka mums ir aminoskāba deficīts, tā mums organismus vienkārši grūtāk cīnās arī pret šiem vīrusiem. Cinks, kurš arī pat aizno mums piedalās imūnsistēmā, kuram arī piemīt pretvīrus aktivitāte, selēnam tieši šīs pašas īpašības, un selēns vēl ir brīnišķīgs ar to, ka tas samazina vīrusu replikāciju. Tas nozīmē, ja vīrus ir ticis organismā, mēs apstādinām šī vīrusa dalīšanos tālāk. Un, protams, visam pamatā ir tīras zarnu trakts, ja? Tad nav vērts visu to man nosaukt to tagad bāsts un mutā iekšā, ja mums nav iztīrīt šis ten zarnu trakts. Ja? Tad sākam ar to, ka mēs atbrīvojamies no visiem patogēnajiem mikroorganismiem, iztīram savu zarnu traktu, ja? Un tālāk mēs, protams, sapildam sevi ar to, ko mums vajag. Un tad, jā, kā es izslimoju, teiksim, šo ten Covid, es laikam nepastāstīju, man atnāk šī ten atbilde, un es to visu lietoju, ja, to, ko es stāstīju, tā bija daļa no tā, ko es lietoju. Un man atnāk šī ten pozitīvā testa atbilde, es saprotu, ok, man ir Covid, ko tālāk, gaidu. Simptomi neparādījās nekādi, izņemot to, kad man vienu dienu man bija vienkārši muskuļa nespēks. Vienkārši es nesaprotu, kas notiek, varbūt pārgrums, varbūt kas. Es aizēju gulēt, no rīta pamostos, viss ir kārtībā. Nu, labi, divas nedēļas jāsēžu mājās, es gaidu, kas būs tajā 5. dienā, tajā 7. Nekas nenotiek. Tad es pilnīgi vasāls cilvēks nogulēju šīs divas nedēļas mājās ar pilnīgi kādiem simptomiem. Nu, protams, man bija ļoti interesanti. Nu, varbūt tas tests nebija īsti pareizais. Un tad es nodevu 10. martā, es nodevu centibielām, kuras man bija tajā laikā 1000. Un tad, saprotu, nu, laikam tas konts tad ir bijis. Un tagad nu, bija ļoti interesanti, ja, kad mums jau sāk spiest šo vakcināciju. Bija ļoti interesanti 9. augustā atkal nodot uz antivielām, jo, protams, ka mums stāsta, ka pēc pārslimot Covid antivielas krītās ļoti ātri. Tāpat laikā es zinu gadījumus, ka cilvēki pēc vakcinācijas pēc pusgadu, kad ir pagājis, nu, tad ir šīs vien divas potes, tad pusgads ir pagājis, nodot uz antivielām un rezultāts ir 30, kas nozīmē principā, ka antivielas tev nav. Un manā gadījumā tad par pusgadu viņas ir pakritušās tikai par 100, un es uzskatu, ka tas ir ļoti labs rezultāts, un tomēr pārslimot šis ten vīrusa infekcija nodrošina lielākas antivielas un aizsardzību nekā vakcinācija. Tas laikam no manas puses būtu viss. Paldies jums!